Labdien, mani sauc Mārcis. Draudzē jau nāku kādu laiku, un beidzot saņēmu aizbraukt uz Inkonteru. Ar kādu mērķi es braucu uz Inkonteru? Pirmkārtām, lai uzņemtu svētā gara enerģiju, satikt savu debes tēvu un izdzēstu no sevis mazos grēkus, ar kuriem jau it kā domās bija ticis galā, un uzzināt par sevi kaut ko jaunu. Tātad. Laikam liels pavērsiena punkts Inkonterā bija anketa. Atiksējot pirmās divas lietas, man sāka likties, ka vispār anketā vai ir kāda lieta, ko varētu neatiksēt. Liekas, ka viss dzīvē ir darīts. Un tad pienāca brīdis, kad bija jāsamīļo, tā kā, vai tie, lai stāstīja Dievs. Tas bija ļoti patīkami, brīnišķīgi, un es sapratu, kas manu dzīvi ļoti bremzēja, no kurienes nāca visādas problēmas, kā bailes. Man bija ļoti liels bailes uzņemties atbildību. Ja mani kāds apvainoja, es zināju par to cilvēku varbūt kaut ko sliktāku un visu grūti viņam virsū. Man bija tādas problēmas kā greizsirdība, nepiedošana cilvēkiem, mazvērtība, kauns. Es biju ļoti ierobežots cilvēks. Man nebija stabila pamata. Sajūtot Dievu mīlestību, es sajūtos mīlēts. Sapratu, kas patiesi ir mīlestība. Dievs man parādīja, kurš dzīves punkts ir tas, no kā visa šīs problēmas aizsākās. Tas jau bija no pašas bērnības. Ģimenē ir gan māte, gan tēvs, vēl joprojām dzīvo kopā. Bet tā kā tēvs ir smagās mašīnas šoferis, viņš ļoti reti ir mājās. Man nebija tāda stabila piemēra, no kura mācīties, ar kuru parunāties grūtā brīdī. Sarunas bija tādas, apmēram, tu nedrīkst to darīt, tas ir slikti, lai gan no tā puses viņš man rādīja tādu pašu piemēru, ka viņš to dara. Kā iepriekšējos prediķos, es ļoti piefiksēju, ka vai kāds ir vecākiem vai kādam teica, ka es to nekad nedarīšu. Man tēvs stāstīja par pīpēšanu. Es teicu, ka es to nekad nedarīšu. Izmēģināju, darīju. Par alkoholu. Tieši tas pats. Esmu pat spēlējis azartspēles un arī ņēmis kredītus. Labi, tas viss ir pagājis. Tas viss ir, tā daļa dzīves ir izmainīta. Inkonterā. Mani Bībelē piesaistīja viens piemērs, kas ir Jāņa 5:19. Tad Jēzus turpināja: patiesi, patiesi, es jums saku, dēls no sevis neko nevar darīt, ja viņš neredz tēvu to darām, jo ko tas dara, to arī dēls dara. Man bija tieši tāda pati dzīve, es darīju tieši to pašu, ko mans tēvs, es bēgu no problēmām, neuzņēmos atbildību. Visu dzīves centos pēc uzmanības, pēc mīlestības, lai gan es to darīju nepareizā veidā. Tagad, kad pazīstu Dievu un pieņem viņu kā savu garīgo tēvu, mana dzīve ir mainījusies. Tagad ar tā Dieva spēku es varu izdarīt pilnīgi jebko, sasniegt jebkādus mērķus. Viena no lietām, ko es gribēju darīt, tas ir piedot tēvam, kam es arī uzrakstīju vēstuli, nofotografēju un aizsūtīju. Piedošanu par to, kad viņš nebija manā dzīvē, kad viņš manis vairāk bija vajadzīgs. Tagad es pēc mīlestības dzenos pie Dieva. Paldies Dievam, mācītājiem, savam garīgajam vadītājiem, draudzēm. Jūs esat brīnišķīgi.